Šodien aprunāsimies par limfātisko sistēmu. Tad īstenībā limfātiskā sistēma ir viens no mūsu attīrīšanas veidiem, kad tagad tā funkcija. Limfa īstenībā atrodas mums visur starp šūniņām. Viņa ir tā kā ūdens, kas skalojās cauri un attīra visas gan šūnas, gan asinis, gan viss tas, kas mums nav vajadzīgs mūsu organismu, tā kā izved ārā. Limfas kustība ir ļoti lēna. Līdz ar to, lai mēs pieņemsim savu ķermeni uzlabot, lai mums būtu foršāk, tad mūsu uzdevums ir to limfu kustināt, jo tajā mirklī, kad viņa apstājās, viņa neskalojās, mūs viss sāriņi uzkrājās. Psiholoģiski tas notiekās tā, ka mūsu prātā bieži vien ir tādas domas, kad mēs sevi apstādinam kaut kādā rīcībā, ja, kad mēs tā kā negribam kustēties, mēs tā kā paliekam tādi, nekādi. Un tajā mirklī, ka mēs paliekam tādi, tad īstenībā apkārtējiem vīrusiem ir iespējas tikt iekšā mūsu sistēmā. Imunsistēmā, kura tad jau atkal tālāk rada visas slimības. Otrs veids ir psiholoģiskais tas, kad tad, kad imunsistēma ir jau piesārņota, tad kas notiekās? Tad sanāk tā, ka mēs ilgu laiku esam dzīvojuši savā pagātnē, mēs neesam atlēduši. Un limfātiskā sistēma arī ir tas, kas mums norāda, ka mēs dzīvojam pagātnē un mēs nepriecamies to, kas mums šobrīd notiekās. Tādēļ ir vairāki risinājumi, kā to visu uzlabot savā stāvoklī. Nu, pirmām kārtām tas ir prāts. Jā. Tad mūsu uzdevums ir visu laiku uzdot sev jautājumu, ko tad vēl es šodien varu izdarīt labāko, lai, teiksim, sevi varētu atklāt vai paveikt kaut kādas lietas, jo tas radīs prāta fokusu visu laiku uz to, ko tad mēs vēl meklēsim, ko mēs vēl iegūsim, par ko mēs priecāsimies, jo mēs vairs nedomāsim par to, kas ir bijis, bet mēs domāsim to, ko mēs varam izdarīt. Tāpat tās arī ir visu laiku kustība. Ja mums kaut kas prātā ienāca, mēs izdomājām viņu, hops, paņemam un viņu pārbaudam, realizējam dzīvē, jo tiklīdz mēs sāksim to darīt, vienkārši dzīve sāks tāda parādīties daudz priecīgāka, veselīgāka, apmierinātāka, attiecības parādīsies, un mēs vienkārši sāksim viņu izbaudīt to dzīvi. Tie paņēmieni, kā tad to visu var izdarīt? Ja? Nu, ir jau sen jau aprakstīts viss internetā, tad ir rīvēšanās, ir kontras dušas, ir pirtis, ir tās pašas masāžas, ja? Tātad limfas masāža ir tā, kad mēs gan pie potītēm, gan pie ceļiem, gan vēdra pie gūrniem, šeit virs krūšu muskuļiem, tāpat tās arī kaklā, mums tur visur atrodas limfa mezgli, un limfa ir pa visu ķermeni, ir tikai mezgli, kurās vietās mēs varam pamasēt un pastīties, vai tas viss mūsu ķermenis funkcionē iet uz priekšu. Ja tas iet uz priekšu, tad īstenībā viss ir kārtībā, tādā veidā mēs viņu attīram, jā. Tāpat tās arī staigāšana ļoti aktīva. Ja mēs staigājam, mēs kustinam, jo muskuļi saraujas, šūniņi saraujas, un mēs viņu tā kā stimulējam visu laiku iet uz priekšu. Ja. Tādēļ ir būtiski savā prātā atlaist to, kad mums jādomā par pagātni. Mēs domājam par tagadni un uz priekšu, kas arī rada to visu laiku dzīves kustību. Tad par tējām. Ja. Tad visas tējas, kas attīra mūsu organismu, tāpat tās pieniņus sāknes varbūt tās. Varbūt madaras tēja, kas ir nepieciešama. Var būt tās tālāk tās tējas, kuras rada tādu tā kā, nu, sviedrēšanu, izdzīšanu ārā, tas pats var būt tās arī brūkliņa tēja. Ja? Tad mēs viņas dzeram tā, lai savu organismu visu laiku attīrītu. Nu, lai mēs iedzeram, mums sāk notikt reakcija, un viņš laik dzen ārā šo te vai nu sviedrus, vai nu urīnu, vai nu visu kaut ko, kas mums nepieciešams, un tādā veidā mēs attīrimies. Tāpat tās arī kliņģerīte, jā. Kliņģerīte arī palīdz izvadīt ārā visu to lieko metālus, sārņus vispār, jo kas toksīni, kas mums nav vajadzīgi, jā. Un tādā veidā mēs sevi attīram visu laiku. Tālāk jau par tiem rīcības soļiem, kā tad visu to izdarīt, lai tas mūsu organismus ar vienu labāk strādā. Ja? Tad viens ir tas, ko mēs varam darīt. Mēs varam ēst, viens varam domāt. Bet pats svarīgākais ir tas, ka mēs visu laiku pārbaudam un testējam. Mēs atsakojam savu ķermeni, kas notiek ar mums, lai mēs varētu justies ar vienu labāk. Ja?
Jo tie apkārtējie notikumi, tad, kad ir piesārņots, jā, organisms, tad varbūt tās tā, kad parādīsies plankumu uz ādas, varbūt tās parādās tās papilomas, jā, vis kaut kādas lietas, kas tad signalizē jau par to, ka no organismu vajadzētu attīrīt. Tāpat tās apkārtējie notikumi būs tādi, kad liksies, ka viss dzīve apstājās, nu, kaitina, jo mūsu uzdevums ir pamanīt to, izmainīt savu prātā, lai mēs sākam par to domāt. Ja mēs to nepamanam, nu, tad sākas vienkārši nākošais process, līdz kurienim mūs aizved to visu, jā. Tādēļ arī gan klātienē individuāli, gan arī grupu nodarbībās strādā ir to, lai kārtot dažādas veselības problēmas, jautājumus gan par ēdienu, gan par domām, jā, gan par notikumiem apkārt, kā izmainīt tos notikumus, kas tad mums neapmierina, jā, kas signalizē par to visu, jo tiklīdz mūsu prātā ir haoss, mums sākas signāli norādīt. Tāpēc droši apsties mājaslapā horoman.eu, kur tad atradīs vienkārši sev nepieciešamo un, ja ir kādi jautājumi, droši sazinies ar mani, lai tad mēs vienotos par noteiktu laiku un vienkārši iepasītos strādāt, attiecības veidotu, lai mēs katrs justos foršāk, pieņemamāk šajā pasaulē. Jo tas ir tas mūsu uzdevums veidot savā starpā attiecības. Un tad, kad mums kaut kas neapmierniekšē, mēs arī attiecības nevaram izveidot. Tā kā droši apsties un tiekamies klātienā.